Doktora Desa cīsiņi un vēl vairāki citi gaļas izstrādājumi ir daži no populārākajiem produktiem, ko cilvēki pagājušajā gadā pirkuši bieži. Trešdaļa no 25 visvairāk iegādātajām precēm ir tieši gaļas produkti. Bet piena produkts tikai viens – siera bize. Tas parāda to, ka šobrīd arī piensaimniecībā ir kaut kādas problēmas. Mēs arī redzam to pārdošanā, ka nekādīgi Latvijas piensaimnieki nevar kļūt konkurētspējīgi ar kaimiņu valstīm. Bet daži Latvijas produkti ieguvuši pircēju ilgstošu cieņu, jo gada preču topā turas ilgi. Tie ir piemēram Dobeles dzirnavnieka milti un Vendens sport ūdens. Bet Provansas majonēze Francis topā ir visu laiku kopš Latvijas tirgotāju asociācija sāka pasniegt gada preces balvu. Populārākās preces nosaka pēc lielāko veikalu tīklu un dažādu restorānu kafejnīcu datiem. Bet dabīgi akcents ir likts uz veikalu tīkliem, jo tur tas noiets ir lielākais nekā restorāniem. Ja? Bet dominējošais ir, kas, no kā teiksim, viss tas rezultāts tiek apkopots, tas ir veikalu tīkli vai kooperācijas veikalu. Lielākā daļa šodien paziņoto produktu ir ražoti tepat Latvijā. Tirgotāju asociācijā uzsver, ka vietējiem patērētājiem svarīga ir nevien cena un kvalitāte, bet arī tas, kur produkts ir ražots, un priekšroka tiek dota vietējiem labumiem. Artūrs Olševskis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.